Nu ko, sveiki visiem, labdien, labvakar, labrīt un žagar. Ļaunā iekšienē ir klāt. Jeb evil vaizn. Jā. Jeb vaizn, viet vaizn. Jeb evil. For you to get... Don't get spicy. In the prison. Prison. Prison, jā. Prison. Prison. Jā, jā. Šī jau ir 13. Epizode. Pastāstīšu, kāpēc nebija tik ilgi. Jūs tūlīt redzēsiet, man pat nav jāstāsta. Jūs redzēsiet, mēs sākam. Tūlīt būs cutscene. Te būs atkal tā nolādētā filmija, ko mēs jau esam redzējuši, man liekas, kas 10 reizes. 9. Chapter. The cruelest intentions, my brothers. Šo filmu esam redzējuši jau ilgi. Jā, bet ilgi. Jūs neesat redzējuši. Jā, jūs neesat redzējuši, tāpēc jā. Ai, bože, o, jā, atkal, protams, viņi ies garām, jā, okay, jā, forši. Putnu biedēklis, vārna, dziedvārna, protams, dziedra, jā. Protams, viņš apskatīsies uz atpakaļ, redziet, es jau zinu šo spēli, es esmu pareģis, viņš apskatīsies, es esmu teicu. Tu esi vanga, es esmu vanks. Vanks. Un tā viņš paskatīsies, un, nu, jā, kāpēc tev jādedzina citi cilvēki, ir, nu, vecīti, nu. Un visu viņš sadedzina šo čuvaku, Sebastianu Kastelianosu. Detective Castellanos. Was that someone else's memories? Someone else's memories? Jā, un viss. Un viss. Nu ko, un tagad es pastāstīšu. Mēs jau sākām filmēt šo epizodi, manuprāt, 3 nedēļas atpakaļ. Kāpēc mēs viņu nenofilmējam? Skatieties, pelīti, kustinu, pelīti, nekas nenotiek, ņihrenā nenotiek. Mēs varam paiet, bet pelīte nekustas. Jā. Un vi domājam, ka tas ir gļuks spēlē. Domājam, ka tas ir spēles gļuks un pelīte pēkšņi nestrādā te iekšā. Meklēju fix, nekas, nekur, neko nedod. Jā. Es divas reizes neko pateicu, bet tā, ko tu man tādi, a, ko tu teikt, tā? Lūk, neko nezināju, ko darīt. Un tad es pēkšņi pēc divām nedēļām mēs atkal izdomājām filmēt. Bet es jau aizmirsu, ka šī tāda problēma bija, mēs atkal apsēdāmies, sākām, un es skatu, un ej, galīgi, un atcerējāmies, ka nestrādāja tā pelete. Nu ko, ko es izdarīju? Es pēc tam aizgāju mājās, pieslēdzu Xbox pulti, mēģinu, arī neiet. Nu tad ir skaidrs, nu ar spēli laikam tur nekāds sakars nav. Nu labi, es turpināju iet. Have a bad dream? Kāpēc viņa mani cietumā šitajā... Kā sauc to? Cell? Nu. Karceris. Karcerī iebāzes. Skatieties! Un tagad viss strādā, jop tvaju! Nu jāp, cik mizī, nu. Es saku... Būtu bijusi mabāks, būtu izieta spēle. Sen jau mēs varētu mašķista iziet jau spēli līdz šim brīdim. Tikai tāpēc cilvēki mums nebija jaunās epizodes. Tikai tāpēc, ka likās, ka ir gļuks un mēs līdz šitai vietai nemaz nespēlējām, jo likās fuck this shit. Vienkārši... Nu ko, bet jābliež, jo... Ē, nu jābliež, jāspridzina un jāsmidzina. Un jāpirdina. Jā. Ko tu paļauji? Psihopāts. Viss būs okej. Okay. Spēc atkārtot. Nosprāks tāpat. Labs motivātors. Vovo. Jo, man jau kāds sīns. Kaut kas slikts notiks. Ak, nē. Nu ātrāk, davai! Vien iekšu fucking stulbais kaķis. Tais ciet! Pašu nach! The fuck? Stulbais kaķis. Kas tur bija, es neko neredzēju. Kaut kas fucking... slikts bija? Nekas īpaši nebija, ne? Nu ko? Labi, man nav nejausmas, vai mēs iztērējām pivas, vai neiztērējām, bet to mēs uzzināsim. Nu ko tu man lej, ja es neizskatos... Kas saka labi, tad tu zini, ko tu vari darīt. Novelc man biks. Un viss ir. Priekš. A tā. Sliktā sieviete. Ejam upgradeoties, ja mums vispār ir pivas. Bet kā atcerās cilvēki, kuri skatās, paskatīs 19,000 pivā. O, kas? Jā. Tie, kuri atcerās mums iepriekšējā epizodē, beigās skrēja pakaļ, tu tik... Tāds monstrs vienkārši joma, jo es ceru, ka šeit viņš nebūs. Cerams, ka šeit būs Dolomē beidzot. Nu ko, cik es atceros? Kas tie par ķekšiem ir? Es nezinu. Tu man nejautā šitādu. Kas tas ir? Labi, jāturpinā kapāt. Weapons, man liekas, šitas bija jāņem.
laikam. Tā. Es neatceros, vienā epizodē bija izlemts, ko ņemt. Bija izlemts kaut ko lielu ņemt, kam bija liels. Agony bolts! Tur bija boltam parastiem, harpoon bolt. 50,000, nē, tad tas nebija šeit. Explosive, nav jēgas, nē. Un kas ir abilities? Nē, nu. Un stack varbūt te ir maksimāls. Agony bolts maksimāls. Syringes maksimāls. Zini, ko man šķiet jāņem šis ir? Spēks parastajam handgun. Jo viņu tik bieži mēs izmantojam. Nu ko, nu, nākamais 20, nākamajam jākrāj šitam. Jākrāj šitam, tad vēl 13,000 pīpu vajag savākt. Un tad būs 200% damage, motherfucker. Beidzot atpakaļ šajā pasaulē. Jā, tagad tik jautājums, ko darīt tagad. Ap man atslēgas nebija gadījumā. Tā šeit ir durvis. Iesim pačekot, jo man nav nejausmas. Ā, tur tikai iziet pa tām durvīm var. Okei, okay, krūta sistēma. Sen nav spēlēts, aizmirsts jau. Tā, nu ko, ejam iekšā, ejam. O, viena atslēga! Viena ir. Ej, my brother! Tā ir tavējā. Ā, nu labi, pieņemsim, ka tā ir manējā. Es ņemšu kaut ko no šeit. Vot šitas stūrī man patīk. 5000 pīvu vajag. Jo, majo. Nu nevar būt 4 harpūna bolti. Kā iebrauc jauzās? Ak, tu dievs. 4 harpūna bolti. Dzīvē kaut kas arī. Jo, Heidi. Oi. Ne, tur aizskrēju. Skrienam šeit skaistie bābai garām, ko tu gori dibeno tu. Kur viņa skatās? Kāpēc viņa stāv un skatās uz puķi, vai? Kaut kur tur. Uz to puķi viņa skatās. Ai, nu dīvains ir dīvains. Kas tur ir tik dīvains? Slikta ģimene. Mhm. Okei, sieviete. Kaut ko par atmiņām viņa tur saka. Kaut kas slikts lūdzu. Uģoma, jo, fokas pīķēs šī. Es tiešām pārmīzu. Es centos noturēties, es jūtu, man iekšēji bija bailes. Hei, tu nostais reāli samīzos. Tas bija tik creepy un bailīgi. Es zināju, ka tas būs iekšēji es pārmīzu, bet ārēji stēloju, ka es esmu chill man. Jā. Nu ko, kur mēs esam nonākuši? Ā, te patās mēs esam. You look as if you'd seen a ghost. Es arī redzēju, ko tu stulbēsi, tu neredzēji, ķipa. Nu ko, ejam šeit? Ak, nē. Tikai neizvērts krizē. Jomaju. Ak, nē, nu nē. Man nepatīk lauki, man nepatīk ārpuse. Kas tas ir? Ā, tā ir saules puķe. Ā, es iešu, vecī, tu neesi man pavēlnieks. Tu man nenorādīt. Ak, nē! Čo za huiņā? Nē, Rev Rubiks! Okei, okay, kā es šeit nožu? Ir dažas lietas, ko es nekad nevaru saprast. Vo. Nu ko? Oh, space pick up kaut ko. Map fragment. Kam vajag karti? Te vispār kartes var izmantot? Ko, kā varēju sist ar F? Protams, ka nekā nav. Ak, nē, kaut kādā pilī. Šos vārtus es kaut kā atceros, tur tas gigantiskais suns bija. Es taču teicu! Ā, nu māju gan es neatceros, bet šos vārtus es atceros. Ak, nē! Please! Lielais bozolē! Ak, nē! Tik creepy! Čo sa huiņa? Es meklēju statujas, varbūt te kaut kur mētājas pa ceļam, nav nejausmas. Opā, šitos var sadauzīt. Nav statujas. Protams, nekā tur nav. Kas šeit? O, viens part. Tas nice. Vienmēr nodar. Tas tiešām nodar. Šeit nekā. Nu, viss, kas atlika, ir laikam doties iekšā mājā. Paga, ļauj man iziet otrai pusei. Ē, paskaties, man patīk. Tur pīva bija. Es redzēju pīvu. Haha, my brothers. Un daudz pie tam vēl arī. Jā, un šeit kaste, mošk, te arī kaut kas mētājas.
Pīva! Skaties, pirmā spēle, kur es šito redzu. Redzi, var iziet cauri žogam. Zāļu žogam. Jā. Pat GTA 5 nevar iziet cauri. Tur ar mašīnu ietriecās, uzsprāks mašīna iekšā krūma. Es nenobijos. Mega pīva! What the fuck? Nu kāds kā ir vien, tu zini, ko tas liecina. Kad drīz būs iespēja teorētiski dabūt pa purnu. Jā, bet ziniet, ko tas vēl māca, nevis liecina? To, ka vairāk eksplorējiet. Skatieties, kas jums apkārt. Arī, kad jūs dabūjat meiteni. Papētiet to meiteni. Jā, nesakat uzreiz, ka viņa būs jūsu sieva. Sieva. Izpētiet varbūt viņa no visām leņķa pusēm. Jā, gan ārēji, gan ko iekšēji. Ko es paņēmu, nezinu. Burtiski. Lodes pišķi, kam es laikam dabūju. Tas bija ļoti svarīgi. Turpinam eksplorot. Un, jomā jau viens shotgun shell un vēl piva. Es tev saku, ir jāiet. Es būtu iegājis tā kā luņķis iekšā durvīs un viss ir. Kas saka, nāni būtu. Nu, ko mēs ejam tālāk, un tad šeit es jau neesmu. Bet statuja, es domāju, točno te nebūs. Nē, statuja nebūs. Bet, ja nebūs. Būs, tas būtu labi. Jā, nebūs, bet, nu, man vajag pistikam lodes īstenībā. Tas ir svarīgākais pašlaik šajā dotajā kritiskajā momentā. Nu, ko ejam iekšā? Sūdi būs. Sebastian, bliežam. Stop, dammit! Kas viņš nodevējis kaut kā? Checkpoints, tas ir labi. Tas ir ļoti tas labi. Ir baigi labi. Ah, ne, tagad tikai sākās. Te kaut kāds puzzle būs, jo. Te kaut kāds puzzle būs, jā. Tātad visticamā man jāiet tur, kur tie vadi visi ien. Ak, tu dievs. Man telefons vienkārši psiho. Saglabāšana? Bet nu es neiešu saglabāt tikko sāku spēli, kas ir stulps. Pīvu dabūjām. Jā, un checkpoints bija, priekš kam saglabāt. Very bad. Augšā kāds staigāja laikam. Sāk bailīgi palikt. Starp citu, jūs zinājāt, šī spēle 60 gigus aizņem. Jūs dzirdējāt pareizi 60 motherfucking gigus. Es zinu, ka šeit ir durvis. Kas tas ir? Ok, nelasīšu. Iet šeit. Kā tik neapmaldos. Man patīk telpās, man nepatīk ārpusē, jā, kaut kur jā. Laukos staigot. Jā, piekrīt tev jauns kungs šajā jo gadījumā. Jo šeit bailīgāk ir un saprotamāks, kur jāiet ir. Ok, te nekā nav. Nedaudz creepy mūzika. Tur bija. Jā, es ir. Nu jo. Atceries, tur vajag pietupties. Bet prikols, ka viņš ir tur, es domāju, nu tos sadauzīšu un tad tupšos. Bet kā es varēju zināt, ka viņš te jau aktivizēsies? To pat nevar sadauzīt. Tur puvuši kartupeļi mētājas. Kaut to laikam varēja. Viņi ēd. What the fuck? Kas tas ir? Kas tur ir? Kas tas ir? Oh my god, nu sa... Kur? Kas? Ko? Kas? Kur? Kas tur notiek? Kur? Nu kas ir? Šis ir ļoti, ļoti slikti. Pistiku vēl cāru. Arī kur ir? Agnē! Romix, my brother! Te dzinam! Fucking nezinu, skrienam prom! Oi! What do we have here? What the fuck? Nu ir kaņec! Ej, tu mūs! Ak, nē! Electrode placement in M33, pain region. Ineffective. Anticipate greater results with stimulation of section F7. The consent region of the neocortex. Ach, ne. Subject imprint. Only partially successful. Individual personality traits linger. Nav nejausmas, kas šeit būs. Jā, kur te, kur jābāž iekšā? Replay tape. Ak, dievs. Tur... Es reāli nesaprotu šīs lietas. Kas? Es neko nesaprotu. Nu, kas notiks, ja mēs iebāzīsim? Oi, varbūt tomēr labāk nebāzīsim. A, kā var ārā iziet? Okay.
kurš tur raksta, what the fuck? Fuck you, tur kaut kāds teksts apakšā ir, nu. Dodiet man to palūri. Tā, M33 Pain tajā zonā, F7 Consent tajā zonā, Identity tajā, Mirth kaut kāds, nezinu. Tur kā to lai atcerās. Man skolā reāli slikti gāja, tāpēc, ka... Pain, nu, Consent, Identity un Mirth. Nu, tad klausamies tekstu. Object number 58, test 92A, electrode placement, M33, pain region, ineffective. Tātad pain nevajag. Results with stimulation of section F7, the consent region of the neocortex. Subject imprint, only partially successful. Individual personality traits linger. Ko? Tad personality jāliek iekšu. Viss, ko es no šī teksta sapratu, ka pain reģionā nav jēgas un consent laikam arī nekas nebija. Varam pamēģināt identitāti. Jā, tad liec identitāti. Joma, jo, es nezinu. Bailīgi ir tas, ka es nezinu, kas notiks. Nu, kaut kur šeit laikam. Ak, nē. Ā, man dzīvības ņem nost. Jomai, jo. Un tad testējam. Pagās šitos var ņemt. Ā, fucking piece of shit. Šis tad bliez tur, kur ir tie caurumi. Šeit varbūt. Nē, nu, tur, kur tas skrūvs iekšā ir. Šite? Nu, tu netrāpīji, mēģini tālāk uz priekšu, tu jau netrāpīji skrūvs. Nav reāli trāpīt. Uz augšu bišu. Es šitā nomiršu, saprotu. Nu, tur nebija. Ā, bija gan? Aha! Aha! Nu, ko, kas notiks tagad? Droši vien tas pumpis ielaidīs tajā trubā. Un vēl būs divi šitādi. Fuck you, my brother. Fū, pretīgi. Pretīgi tā. Come now, we're both men of science. Men of science are dedicated to the pursuit of knowledge. You can show me your experiments. I can show you things. Tas ir Leslie's? Like them. Nezinu. You'd think they're gross. In science, one must do any number of things a layperson may find disgusting. I've done many things others would consider distasteful. You think I'm some kind of a monster? Varbūt tas ir Rubiks agrāk. But that mind of yours, that's all that matters. Tad sanāk tā ir tas šīs smadzenes laikam. Is that Rubik with him? Agrāk tas bija Rubiks, kāds viņš agrāk bija. Tūkstotis. Jo tūkstotis. Jo, jā, kas šis tāds ir? Fuck, kas tas tāds ir? Pačekošu, kas man vispār ir no boltiem? Kā var mainīt, kur ir? Ir. Flashbolt tie, pfff, kam tos sūdus vajag? Harpoon bolt. Okei, okay, paņemsim uzreiz šito. Ņemam pīstiku, tur tas stulbais Rubiks būs. Tā. Checkpoints ir bijis, tas ir pats galvenais. Ja? Jā, tas ir very good, my brother. Nu ko? Ak, nē. The motherfucker, nu... Tā, kā tev var pietupties? Control. Tur kaut ko paņemt varēja. Ā, cirvis, reku. O tā. Wow, divi parts. I'm the best, brother. Ņemam cirvi. Kas tur ir? Hide. Ā, tev varēja paslēpties no Rubika kunga. Okei. Okay.
Ok. Kaut kas man saka, ka tu būs sūdi. Yes. Nā, varbūt nebūs. Es domāju, ka nebūs. Ak, nē. Atkal kaut kas tur rūts. Shit, fucking bīsam. Ē, čau, vecīt! Sen neredzēs! Ha, bičēs. Kas tas tāds? Ā, pudele. Nu. Ar Q. Ar Q ir laterna. Ok. Mm-hmm. Kas tas? Ko tālāk, ej tālāk sūc. Nu kā, čuvaka hobijs ir likt galvas kausus uz grāmatām. Ē, nu, a, kāpēc nē? Nevar aizliegt. Redzi, es teicu. Jā. Mm-hmm. Un takšķi vēl divas smadzenes būs. Un tad mēs tiksim, sadauzīsim šo vāzi. Viņa pārāk labi izskatās. Tur kaut kam jābūt laikam. Nekā? Psss. Votiš sardīnes. Kas tas tāds? Ā, te ir saglabāša. Nu, ko ieies? Pripala pēc. Nu, nekad nav par sliktu saglabāt. Es neiešu vēl saglabāt. Nu, checkpoints bija. Ok. Tā. Ejam prom. Aiziesim vēl vienu smadzeni izbakstīt. Paņemam pību. Kas tur notiek? Paga, kur es gāju? Tātad es šeit... Tur stopus. Syringe, my brother. Tiešām vajag vienu paņemt. Kur ir? Fuck, man tikai viena palika tagad. Uz augšu kaut kā negribas vēl iet. Es šite gāju? Nē, es Nē, tu gāju tur. Nu, tad iesim te tagad. Nu, čati! Uzreiz ieskriekšu pah pa vāzē. A, ko? Nevar? Man patīk atmosfēra, ir fantastiska. Oh! Jā, jā. Es gribēju teikt šļirces, bet tie ir sērkoki. Ko, kaut kā neredz statujas? Yes, syringe. Tas ir tas, ko man vajag. Jā, nabadzīgi ar statujām ir bišķiņi. Jā, ļoti. Te nekā, nu re, kur vāze skaista. Svētais Ivans uz gleznas. Jā. Tāpēc viņš tur vēderu tikko paēdis un viņam fotogrāfi. Nē, tur es neiešu. Es iešu šeit sākumā. Nē, pagad. Pa tu pa turieni atnāc. Jā, jā, nu tad neko. Kas tad šis ir? Vilma. Boris. Viņam smadzenes plīst laikam kopā. Izskatās, ka viņam viņš pārēd daudz lasa. Šī ir Lizma. Varam ieiet šeit. Iesim labāk šeit. O, oh, un tas ir secret stash. Snaipera lodes. Nu, somas droši vien nevar sadauzīt. Jā. No, neko darīt, neko. Žēl, tas ir nereāli. Šajā spēlē vienīgā nereāla lieta, ka nevar sadauzīt somas. Oh, shit. Oh, fucking shit. Nu, ko Rubiks nāk? Fucking shit. Ātri. Ātri. Ņemam. Fuck, kur viņš ir? Kur viņš ir? Bicēs, motherfucker. Ko? Par vienu sitienu. Vat tas ir kas negaidīts. A, kur man tad iet? Ja viņš man nāk pretī. Jop, cik smisa. Atkal viss no šeienes, okei. Okay. Fuck you. Okei. Šeit vairs nekā nav. Man neinteresē jūsu problēmas. Nededzināsim. O, lodes. Very nice, very nice. Ai, nu ne, ne, ne. Fu, paldies Dievam, tā. Kontrol. Ai. Kroči, būs jāiet pats. Saglabāt. Bang, my brother. Gandrīz nebija, gandrīz par vienu milimetru. Nu, es esmu pro, my brother. Tā. Nu, ko šeit mani sagaidīs viens žļurbaks. Nu, čau! Citādāks šoreiz. Jā, šis citādāks. Tas ir interesanti, ka mainās, ka ir variācija. Tā. Mainās šie tirpekļi tārpi. Te kaut kas mētājas? Nē, laikam. Nē. Skrienam laukā. Te kaut kur kaut kas bija. Ā, re, kur te bija kaut kas. Ā, nē, tomēr nebija. Nē, taisi vaļā durvis. Jo es esmu burvis. Armands burvis. Tā. Šeit bija jāpaskatās. Nekas nenotiek.
Un tur bija Rubiks. Šeit uzreiz? A, viņš ne, jau nebija tā. Uzreiz. Kroči, savāksim, ka šeit kaut kas bija, vai ne? Laikam nekas. A, te nekas nebija, nē. A, te kaut kas ir. Šis jā, bet bāzēs nebija. A, sērkoki man nahren nav vajadzīgi. Nu ko, ejam saglabāt spēli pie Riko. Kas tur bija pick-up? Syringe gandrīz. Bija taču vēl viens syringe. Es viņu izmantoju tad. Kur bija fucking uz trepes kaut kur? What the fuck? Ak, tu svolač, nu. Jomā jau tu... Ko? Kāda iespēja, ka tā notika? What the fuck? Jūs paši redzat, kas tas ir? Tur ir neredzama siena vai skapis priekšā, kas notiek? Nu, nē! Ak, tu sūds tāds! Ak, tu dievs! Ak, tu dievs! Restart chapter, tas laikam slikti būs, jā. Load game! Tad būs viss no sākuma! Fuck! Nu, kā var šitā gadīties, nu? Es neticu! Ej, ele! Nekas cits neatliek restart chapter. Ak, dievs. Es varēju granātu uzmest un nosprākt. Paga, vi... Ko? Nē! Nē! No, ak, dievs, no viss no sākuma! No way! Ak, my life! Nu ko, tiekamies nedaudz vēlāk. Nu ko, viss, mēs izdarījām šito prikolu un iesim tu līdz saglabāšu. Ak, dievs. Rubiks ir tas, kas ir žļurbiks. Jā, viņš izdara šitā, un tu esi beigts. Es nesaprotu, kas, kā var no viņa aizmukt. I knew it. Ko tu zināji, kas atkal par I don't think so. Man 19 tūkstoši pīva ir, man tūkstotis pietrūkst, lai ietu izdarīt to. Nu, kā sauc to sūtu? Upgradeot pistiku. Damage pēdējo. Nu, ko mēs beidzot vismaz saglabājām, tagad ir miers. Nu, ko tev vajag? Jā, nu, fucking, kā var cilvēks nesaprast? Jā. Šie mūsdienu cilvēki, jaunieši, ir vienkārši nesaprotami. Nesaprotami cilvēki. Jā, viņi bezd. Nevis tad... pirdienus, bet kakas bezd va, va. Laukā. Nu kā var šitā rīkoties? Tas ir vienkārši traģiski tā, ka tās... Nu ko, nu ko? Viss turpinās un Rubiks nekur nepurpinās. Viņš pa galvu Zini, ir opcija... Augšā iet. Augšā iet, bet... nu, labi, iesim augšā. Labāk nomirt jaunā veidā. Tā. Var turiet, iesim, ā, un vēl var turiet. Re, kur trūba iet, tad iesim šeit. Ak, kas man iet, cits atliek? Ak, dievs, man liekas, būs totāls. Ak, nē, mega bibliotēka. Kas tu? Tumšs palika. Retīgs kaut kas. Kur kas? Ja, kur tur? Ā, čau, tantuk! Bibliotēka ārstība. Ā. Vienāc, vienāc, tā... Tu grāmatu nenodīvi laikā. Ovo. Simts pīva. Opa, es redzu. Give me that part, my brother. Man liekas, te būs totāls sūdi. Sūdi būs tikai tādā gadījumā, ja Rubiks uzlīdīs virsū. Tad mums ir točno. Oh my god, please, kāp augšā! Es nezinu, kas notiks tagad, ka es augšā uzkāpu, kur ir tas loks. Kur viņš ir? Ej tur! Ak, nē, kur viņš apaks... Es pat nepamanīju! Fuck off, you bitch! Viņu nevar novākt! Fuck! Davai, nu! Mīrs! Fuck! Jesus Christ! Space pick up! Ak, Dievs! Old save dial is marked with the numbers 0 through 24. Neko nes... Ah, paga. Ah, okay. Nezinu, neko nesaprātu. Oh, fuck you, motherfucker!
Viņš pazuda? Es, man jāsaprot taktiku, kā viņš pazūd. Vai viņš pēc laika pats pazūd, vai man kaut kas jāizdara ir. Kāds prikals no šī? Visticamāk man otra daļa jāatrod gleznai laikam. Un tad tur seifs kaut kāds atvērsies. Labi, tinamies lejā. Let's go, my brothers. So that we may be free. Labi, tad bezi... Kur? Kur? Es dzirdu, bet kur? Ja kur pīvā tur bija? Ejam. Uz galda tur papilno labas lietas arī... Es neradzu nevienu žļurbīdu. Kur viņi slēpjas? Re, kur bibliotekārs numur 2! Umirai! Man patīk ar divām lodēm uzreiz jau vāc nost. Kur? What the fuck? Ē! Es tevi te neaicināju ar labu nakti. Tu ko atradies vācīs augšā? Pārlādēsim pistiku, savāksim pivasu. Pivasu! Jasu! Tā. Un mūsu labais donateris Juvasu, protams. Jā, protams. Protams. Varbūt viņš arī ir, viņš spēlē ar Jasu pārāk daudz. Jā. Tā ir mūsu spekulācija, ka Juvasu spēlē ar Jasu. Jā. Kas tas tāds tur? Bolt. Yes, freeze bolt. That is very great, my brother. Nepamet grāmatas novārtā, izlas kaut ko arī. Nevajag. Tu esi mainījies, fucking, kas tas ir? Nu ko, ejam šeit. Un šis tāds slikts koridors pēc izskatā. Tev būs sūdi. Thank you, my brother. Es saku, tev būs sūdi. Pīva. Thank you, my brother. Axe. Thank you, my brother. Nu ko? Sadedzini taču to tā. Da, nu! Nē. Šīs skaņas mani neietvesmo. Te būs sūdi. Izskatās reāli pēc sūdiem, jā. Okei. Okei, fuck you. Rubika istabas lapiņa tur bija rakstīts. Pistika lodes. Rubiks laikam šeit guļ. Tātad tur var noslēpties. O, giga pīva. Oi, te būs sūdes, es saku. Tātad atceries, šeit var noslēpties, ja viņš var, nāk, jā. Var, atceries, atgādini man. Un skapī var ieskriet. Okei. Centīsimies atcerēties. Un sērkociņi. Vēl viens skapis. Un kas tas? Kas tas ir? Medicīna kaut? Tā. Kaut tur kaut kas redzēja. Ir, jā. Tur kaut kas ir. Laikam ar šīs sietas. Aiz durvīm laikam te. Kur ir? Čau, tu! Mirsti! Vai. Atdai pīvā! Pacēn! Kaut kas man saka. Nu kāpēc? Nu, strādāt vajag. Tā. Es neatceros, laikam šeit es nebiju. Vai biju? Nāk, tu svolač, sienā ieskrēju, skrienā. Skrienā iesēju. Vo. Ak, nē, nu, es esmu apmaldījies, man nav nejausmas vispār, kur es tagad esmu. Reāli neko nezinu, nu, šī tādu es neatceros. Okei. Karoče, ejam šeit, ejam pa šito flangu. Ai, šitajā flangā būs sūdu totāli. Ejam iekšā te. Un redzēsim, vai tiešām būs sūdu. Ai, tu redzi, tur zila gaisma ir. Tur būs totāli sūdu. Tur jau es pa turieni atnācu. Nu, tagad vismaz skaidrs šajās durvīs es iegāju iekšā. Un pa šīm es izgāju ārā. Oh my fucking god! Please fuck off, you bitch! Ak, nē, tā, kur var slēpties? Šeit varēja slēpties. Ātri skrienam iekšā, te kaut kur gultā. Tur vajag. Davai, kontro. Pašējiem. Tur. Ejam, skapī, pofik. Ātri! Ātri, ej iekšā, Sebastian! Oh my god. Oh my god. Re, kur viņš bija? Oj, sēdi. Joma, jo. Viss. Un man prāt, es kaut ko redzēju, te kaut kas mirgo. Redzi? Apakšā. Tā ir pūdele.
Pudeles mums neinteresē. Paldies, ka Rubiks mums nenosita. Es teicu, ka būs sūdi. Jā, bet tāpēc tomēr es esmu sūdnesējis. Labi, ka nesūdvedējis. Tā, nu ko labāk Pīva. Meklē? Pīva tualetē! Tas bija labs, tas jums sanāca. Bija labs joks. Kas izveidoja? Bet es da izveidoju šo Nē, es nezinu, vai izveidoju, man liekas, viņi bija publishers. Nu, paņirds, kamēr es tev seju neizšķēju. Shit! Oh my god, kas notiek taktiku? Fuck! Eva, ko jādara? Šau, virvi, šau! Aha! I'm the genius, my brother! Kāds mani negrib šeit vispār. Uvienomēs, tev uz tādu vilkt īstenībā. Kā tu justos? Es jau sen nospraktu. Aiz šoka. Tā... Taisam skāpīti vaļā un tur nihrenā. Okei. Okay. Šeit. O, tas vienmēr... Very great, tas vienmēr very great, my brothers. Tā tad tur jāiet, jā? Tā tad... Okei. Okay. Attaisīsim šeit nekā nav. Nu ko? Nu labi, nu iesim. Iesim, ja mums te jāiet pa kamīniem, tad mēs arī iesim pa kamīniem. Pēkšņi aiztaisīsies un sādēks līdz nāvē. Man tik interesē, kāpēc tik garš kamīns. Garš ceļš kamīnam. Again. Protams, ako tad tu domāji, veci? Tu reāli stups, explosive bolt every day, mei? Vienmēr fucking nodar. Mega giga siga pīva. 2000. Tūkstots vislielākais šeit. Man liekas, tuli būs sūda. Nu ko, pačekojam, kas šeit ir? O, jo, man jau tepat salasīt nevar. Jā, nu ko, okei. Okay. Casuality. Envy. Ar pisciku mūs notēmē? O, tu esi džēnijs, veicī. Tā. Envy, fear, tā, huh? Okei, okay, galvenais jāpaklausās tagad ir. Jo iepriekšējā tur jau cohums bija priekšā parādīts. Subject number 12. Un te nav. S71B. Electrode placement A2. Stimulation of amygdala, seat of emotion and memory Viņam acis miekšķinās. Ak, tu dievs. Oh. Nu? Subject feels as I do. This vessel is far too weak to withstand the psychological weight I myself bear daily. Pagaid, stop! Fear? Nav krūti. Varam paprovēt fear, bet es neatceros, kur bija. Tāpēc mēs tūlīt pačekosim. Tā, fear augšā tur. Nu, labi. Kaut kur šeit. Ne. Šeit. Fuck. Nu, te kaut kur varbūt te. Šīt te rekur cohums, redzi? Augšā cohums iekšā. Ak, nē, tomēr, nu. Nu ir sūdi. Tas mums? Šīte kaut? Vai šīte? Labi te. Apaļāvins, nu. Nav nejausmas. Labi, augšā vēl nav provēts šīte kaut kur. Ai. Slikti. Šis ir ļoti slikt. Paskatīsimies vēlreiz. Tad fear nebija. Laikam. Man liekas, mēs tik tālu neņēmām. Jāatcerās zonas. Pagas, paša augšā. Redzi, tā naglajā viņa...
fucking pagaidi. Edz, te ir nagla. Tas nozīmē, un ir trīs naglas. Šitā apakšējā naglai uz šo pusi, te ir caurums. Jā. Vai to pēc tās, Envy ir tieši pie šīs jā. Naglas, un Casuality virs augšējās jā, naglas. Ko, paprovēsim uzreiz Casuality virs šīs naglas. Subject number 12. Šeit kaut kas. Test 71B. Electrode placement A2. Out. Ok, Fear bija šeit kaut. Tā meklē tur kaut ko co, varbūt tur mēģina, tur tajās. Opa! Fear bija pareizi! Tikai mēs netrāpījām. Jā, trāpa cohumos pareizajos. Jā, nevaram trāpīt cohumos. Nu ko, paņemsim. Ja skatās kāda skaistā. Iepidžināsim sev iekšā kaut ko un... Un tūlī būs tādi sūdi! Kaut nu Ruviks neparādītos vēl. Viņš, es saku, tu tam saks degt. Karoče, opcija ir šāda, man jāiet saglabāt un jābeidz ir šis. Ak, nē. Oh, father. Ak, nē. If you only knew how satisfying that look on your face is. What the fuck, viņš nosita savus vecākus. Redzi, nāzis rokā. I would just cease to exist. Out of sight, out of mind. Psihopāts nolādētais. You did. Didn't you? Oh, you were never out of my mind. I hope you're proud of yourselves. Te reāli garīgi slimi cilvēki šajā vietā ir. Fu. Fu. Pā. Tā, karoče. Te būs mega. O, granatņiks, granatņiks, ai, man pilns. Es pateikšu, tu, pēc tulī būs sūdi. Man šķiet, ka te mēs neesam. Pīvārs, spasība. Dzirdi smaku? Jūtu smaku? Es jūtu. Sūdu pēc smaku. Pēc sūdiem sāku voņīt. Un kāds man priekšā sāka droņīt.